Latvijas universitātes jauktā kora dziesmu varas saknes stiepjas gandrīz 100 gadu senā pagātnē. Bet tikai šogad, svinot 98. Gadskārtu, kora pastāvēšanas vēsturē ierakstīts pirmais mūzikas albums Vara saknes. Dziesmu varas nosaukumam tur ir simbols pēc simbola. Vara saknes, ar ko mēs arī spēlējamies šajā koncertā, simbolizējas ar to latvisko seno tradīciju un ierežām. Dziesmu vara kopā ir no Beverīnas dziedoņa, tātad Ausekļa dzējas paņemts. Dziesma vienos 100 gadus sena pagātne ir tagadne un nākotne. Koncerts stāstu kopā ar dziesmu varu izstāstīja dziesmu varieši aktrise Elizabete Skrastiņa un koklētājs Valters Everts, kā arī ērģelnieks Roberts Hansons. Bet ko simbolizē kora nosaukums, dziesmu vara un kādas vērtības tajā iekodētas? Pamatvērtības, kas tika dotas darbs, draudzība, daļums. Protams, nāk klāt vēl disciplīna, kas ar treniņiem katru nedēļu divas reizes uz kori. Dziesma mūs vieno un tā ir mūsu vara. Tas ir, kā mēs varam izpausties, izteikties, kas mūs savieno. Man tās pašas svarīgākās vērtības tiešām ir tas darbs, ko mēs visi tā ar pilnu atdevi strādājam, jo tas jau ir brīvprātīgi. Lai tas kopējs skanējums un tā latviskā tradīcija tiek turpināta. Albumā var saknes iedzīvināt skaņdarbi, kas radīti pirms teju 100 gadiem, ievērojamo komponistu Jāzepa Vītola, Adolfa Ābeles un vairāku citu skaņražu veltījumi tieši korim. Pie manis nonāca kaudzes ar materiāliem, kas ir krājušies kopš 1920. Gadiem. Ir daudz, kas pazudis, tātad notis ir pazudušas, zināšanas un informācija ir pazudusi, un mēs ar šo koncertu mēģinājām to tās skaņas atkal pacelt visiem redzamā vietā un mūziku izpildīt no jauna. Kuri iespējams arī iepazīties un sadziedāties uz mūžu? Satiekās tie cilvēki ar pagadām līdzīgiem raksturiem, līdzīgām vērtībām. Mēs iepazināmies kura laikā un esam aprecējušies jau 3 gadus tagad. Tu atrodi kaut kādu piederību tam laikam, esot šeit un tagad, bet atgriežoties arī 100 gadu pagātnē. Neparastu dāvanu pēc koncerta bija sagādājusi viena no bijušajām Latvijas universitātes studentēm. Tas ir dienas grāmata, dziesmu vara. Amerikā viņa aizbrauca un 40 gadu garumā. Viss sakari, kādi ir bijuši ar Latviju, šeit ir izlasāma un redzat dziesmu varas ziņas. 2025. Gadā Latvijas universitātes jauktais kors dziesmu var gatavojas svinēt 100 gadu. Aneta Lesīte, Normunds Čirksta, Latvijas televīzija.